Radio SVH Rock pilnīga pilngadība. 15. novembrī no 6. vakarā dzīvais ēters no Doma dārza Vecrīgā, kur Radio SVH Rock svinēs savu 18. dzimšanas dienu. Kopā ar mums Radio SVH Rock visu laiku labākās ētera personības un šobrīd skaļākās Latvijas rokgrupas. Dzels Vilks, Oranžās brīvdienas, Laime pilnīga, Pienvedēji piedzīvojumi, Bloody Heels un Atis Iemiņš and the Rock Brothers. Par nepārtrauktu svētku sajūtu rūpēsies Radio SVH Rock raidījumu vadītāji Artis Dvarjonas, Jānis Bukums un Ēriks Saksons. Tiekamies ēterā un Facebook video tiešraidē. Radio SVH Rock. Pilnīga pilngadība. Yeah.